Latvija, Polija un Kanāda uzvar pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīros MU16 un MU12 otrajos posmos labākās sekmes Rīgas Slavām un Rubenei, apsog Rubens Vīzauka. Esiet sveicināti, dārgie klausītāji, pēc kārtīgi padarīta darba pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīra laikā esam atpakaļ ar Floorball News W podcastu. Ņemot vērā, ka pagājušo nedēļas notikuma apskats izpalika, tuvāko minūšu laikā atskatīsimies uz aizvadīto divu nedēļu notikumiem sieviešu floorballā Latvijā un pasaulē. Pagājušajā nedēļā visa pasaules floorball sabiedrība sekoja līdz 2013. Gada pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīriem, no kuriem viens norisinājās Vidzemes olimpiskajā centrā. Latvijas izlase nodemonstrēja izcilu sniegumu uzvarot visās piecās spēlēs. Pirmajās divās cīņās mūsu dāmas ar 4-2 pārspēja Slovākiju un Vāciju, pēc tam nebez pūlēm ar 13-1 tika sagrauta Itālija. Lielisku sniegumu šajā spēlē nodemonstrēja itāļu vārtsardze Roberta Mancini, īpaši otrajā periodā vairākās epizodēs glābjot savu komandu, bet pēdējās divās spēlēs latvietis ar 6-1 pārspēja Dāniju un Igauniju. Otro vietu ieņēma Slovākija, bet trešo – Dānijas floorbolistes. Savukārt no Eiropas otrās grupas uz pasaules čempionāta fināla turnīru tika Polijas, Krievijas un Ungārijas izlases, bet no abu grupu ceturtajām vietām vislabākie rādītāji bija vācietēm, kuras izcīnīja pēdējo ceļzīmi no Eiropas. Tāpat pagājušo nedēļu Kanādas pilsētā Markhēmā norisinājās Amerikas zonas kvalifikācijas posms, un tajā divu komandu konkurencē veiksmīgāks bija Kanādas floorbolists, kurš ar 7-4 un 2-1 pieveica ASV. Līdz ar to zināms 13 pasaules čempionāta dalībnieces un atlikušās 3 tiks noskaidrotas Āzijas un Okeānijas posmā, kurš no 21. Līdz 23. Februārim notiks Dienvidkorejā. Paralēli pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīriem notika arī vairākas pārbaudes spēles starptautisko logu ietvaros. Čehijas U19 izlases izcīnīja 3 uzvaras pār Šveices vienaudzēm – 5-4, 3-2 un 5-2. Zviedrijas U19 izlase ar 9-2 sagrāva Somijas junioras. Čehijas un Šveices lielo izlašu duelī pārākas izrādījās šveicietes – 10-0 un 4-2, savukārt mačā starp Zviedrijas un Somijas izlasēm ar 5-2 uzvaru izcīnījis zviedrietes. Pirms nedaudz vairāk kā nedēļas nepatīkams brīžs Liepājā nācās piedzīvot Rubenē 1. Naktī uz 27. Janvāri laupītāji aplaupīja komandas autobusu, ar kuru kocēnietis devās uz sieviešu pirmās līgas spēli pret Liepājas universitāti. Pēc aizvadītās nakts policija uzsāka vainīgo meklēšanu. Pagājušo nedēļu Rubenes 1 treneris Jānis Dainis sarunā ar Floorball News W sacīja, ka vainīgie pagaidām nav atrasti un policija turpina pie tā cītīgi strādāt. Komandas pārstāvis apstiprināja, ka bija nozagtas 9 snūjas un viens spēlētāji palika bez formas un botām. Tomēr vienlaikus noliedza parādījušos informācijas sociālajos tīklos, ka garnaģi būtu savākuši visu, kas atradies autobusā. Par laimi netika nozagtas daudzas citas vērtīgas lietas, piemēram termoss, kafijas automāts un citas mantas, kuras atradās gan somās, gan pie šofera. Kā izteicās Jānis Dainis, tad visticamāk zagļi mērķēja tikai uz floorball inventāru. Un ja runājam par sieviešu pirmās līgas čempionātu, tad laika posmā no 24. Janvāra līdz 2. Februārim kopumā tika aizvadītas 4 spēles. FK Ādažu viesos ar 9-3 pārspēju Kojotī, Rubene 1 izcīnīja pārliecinošu uzvaru pār Liepūlu 10-2, Rīgas Lavas ar 22-0 sagrāva Krustpili, bet pagājušo sestdien Irlau Tukums savā laukumā ar 4-3 sīvā cīņā pieveica Ķekavas Buldogus. Brīdī, kad sākusies 11. Kārta, pirmo vietu ieņem Rubene 1 ar 30 punktiem, par 3 punktiem mazāk ir floorball klubam Ādaži, trešo vietu ar 21 punktu ieņem Rīgas Lavas, kam seko
Irlava Tukums ar 17 punktiem. 26. janvārī Rīgas Ezerkrastu vidusskolā notika Latvijas bērnu un jaunatnes čempionāta otrie posmi MU16 un MU12 grupās. Vecākajā grupā vislabāk gāja Rīgas Lavām, kuras ar 17-2 sagrāva Inču Kalns Coyote, ar 4-1 pārspēja Rubeni un pieveica arī Ķekavas Bulldogus 4-2. Savukārt, jaunāko meitiņu sabraukumā vislabākie rezultāti Rubenietēm, kuras atstāja sausā Ķekavas Bulldogus 10-0 un sīvā cīņā tika galā ar Rīgas Lavām 6-4. Jāpiezīmē, ka MU12 otrajā posmā nepiedalījās daudzas florbolistes, savukārt MU16 grupā nenotika spēles starp Ķekavas Bulldogus un Rubeni. Tas arī viss, ko vēlējāmies pastāstīt. Atlicis vien ielūkoties šīs nedēļas notikumos. Nedēļas nogalē paredzētas 3 spēles sieviešu virslīgā. Divreiz savā starpā spēkiem mērosies RSU un Ķekava, bet Rubens savā laukumā uzņems Ķekavas Bulldogus. Turpināsies sieviešu pirmās līgas čempionāts. Diancis Jomins pārstāvētā Burgdorfas Wizards izbraukumā tiksies ar Zug United, bet Kristīns Brants un Lāms Šņevskis Endre IF Angdam A mērosies spēkiem ar Hems BK. Paldies, ka klausījāties! Lai jums veiksmīgs šī nedēļa! Visu labu!